Re, viss ēters ir te! Transporta plūsma cauri Bauskai jau trīs reizes pārsniedzot optimālo, tomēr daudzkārt solīta apvedzeļa joprojām nav. Bauščinieku iniciētā konferencē, kā izdzīvot bez apvedzeļa, amatpersonas jau atkal apvedzeļu solīja tikai pēc 8 gadiem. Tikmēr iedzīvotāji un pašvaldība, kam solījumi jau sen apnikuši, gatavi ieviest kardinālus lēmumus, piemēram, slēgt tranzīta satiksmi brīvdienās. Troksnes putekļu un vibrācija, ko rada nepieciamā kravas auto plūsmas ar pilsētu bauščiniekiem, problēmas radījusi teju pusgadsimta garumā. Pirms 13 gadiem veikts arī ietekmes uz vidu novērtējums, bet apvedzeļa, kas nepieciešams gan Iecavai, gan Bauskai, joprojām nav. Aktualizējot šo tēmu, savu sāpi bauščinieki izteica konferencē. Šī pilsēta mirst, jūs to nesaprotiet. Atbildēt uz iedzīvotāju jautājumiem un pārmetumiem ieradās satiksmes ministrs. Latvijas valsts ceļu vadītājs, kā arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs, kurš būdams bauščinieks jau pirms iepriekšējām vēlēšanām solīja panākt apvedceļa izbūvi. Šoreiz ministrs taisnojas, ka tik ātri nekas nenotiek. Ir panācis tas, ka šis te prioritāri būvējamais apvedceļš, kas ir Bauskas apvedceļš, tiek pacelts augstāk sarakstā, un arī šis te laika rāmis ir iezīmēts ātrāk līdz 30. Gadam, nevis kā tas bija iepriekš pēc 30. Gada. Un vēl viens nozīmīgs solis ir tas, ka šobrīd tiek veikts un īstenots tehniski-ekonomiskais pamatojums. Izstrādātais laika grafiks paredz šogad veikt finanšu aprēķinu. Tuvākajos divos gados sāk būvprojektu, bet būvdarbus uzsāk pēc 5 gadiem. Līdzīgi kā Ķekavas apvedceļā, arī šis varētu būt publiskās privātās partnerības projekts. Tikmēr izdzīvošanai līdz apvedceļam satiksmes ministrs piedāvā ātrumu slāpēšanu, kam izmaksas varētu sekt pašvaldību. Tas nozīmē, ka mēs kā valsts esam pievienojušies Stokholmas konvencijai, kas saka, ka pilsētu centros ieteicamais ātrums ir 30 km/h un ir dažādi infrastruktūras pilnveidošanas pasākumi, kas ļauj šo te ātrumu arī nodrošināt. Pašvaldībai gan nesot pārliecības, ka tas dos gaidīto efektu, un viņuprāt būtu jāievieš kardinālāk ierobežojumi. Nu, es arī gribētu tomēr to jautājumu, kāds lai atbild, vai tiešām nav iespējams, ka mēs noteiktās dienās, es nezinu, sestdienās, svētdienās, nu, paldies, bet, nu, tie, kas ir virs, teiksim, 10 tonnām, nebrauc cauri. Nesot arī pārliecības vai konferencē runātais atkal nekļūst tikai par priekšvēlēšanu solījumu, jo apvedceļa izbūvēja nepieciešamo finanšu aprēķinu izskatīšanai saimā varētu nodot vien rudens pusē. Atbildes replikās Latvijas valsts ceļu vadītājs un satiksmes ministrs pauda, ka visu izšķirs bauščinieki vēlēšanās un gaidīti jau tiekot solījumi, par ko neizpratnē bija konferences iniciatori. Es nezinu, cik kāda ir tā izprasta, no ko viņš tieši ar to bija domājis, bet sarīkot konferenci, lai izprasītu solījumus. Es gribu teikt, ka, nu, mēs, ja mēs gribētu, mēs droši vien varētu par šādu komentāru apvainoties. Dažādos dokumentos Bauskas apvedceļa izbūve līdz 2030. Gadam tiek solīta jau ne pirmo reizi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.